kārtējā ķīniešu paciņa ir klāt. Tā, kas mums te rakstīts? Kids Game Machine. Skatīsimies, kas tur ir. Man jau ir aizdomas, kas tur varētu būt. Tas ir Tetris bišķīts saspiestā iepakojumā, bet cerams, ka viss ir vesels. Kās pa spēlēm? Redzat to PlayStation grafiku? Tas viss ir iespējams. Labi, noteikti nav. Tā, baterijas man ir sagatavots. Skatīsimies zaļš, kādā krāsā es viņu pasūtīju, es neatceros, bet nu, lai būtu zaļš. Paskatīsim kvalitāti. Ok. Tā, vāciņš pat netaisās. Īsti ciet. Pogas. Kaut kā tā plēvīte uzlīmēta uz ekrāna. Nu, līdzīgs īstajam Tetrim. Bet kvalitāte ziņā viņš jau liekas sliktāks. Tā, esmu sagatavojis baterijas. Paskatīsimies. Kas te mums labs ir? Jā, vāciņš. On! Ok. Bet man likās aizdomīgi, ka viņi liek šitādi likt baterijas iekšā. Redzat? Plus un mīnus, kā parādīts. Man ir aizdoms, ka ir jābūt savādāk. Tātad. Šādi jābūt, tad mēs liksim otrādi. Ķīna, ne? Tā. Nē, nu mūzika ir ļoti laba. Tā, ko mēs te varam dabūt? Kas tas ir? Tanciņa? Vienalga, kas tas ir, sākam. Jā, tie ir tanciņi. Tu it man nošaus. Gatavs. Tā, paskatīsimies, kas te vēl ir. Tā, A01, A02, nē. Tas mums neinteresē. Kā mēs varam dabūt? Tikai tanciņi? Nevar būt, ka tikai tanciņi. A, B. Šis jau kaut kas interesantāks. Cik te spēļus? Pat nezinu, te rakstīts, ka ir 9000. 99. Pamēģināsim šito. Nē, bet nu, viss ir kā vecajā Tetrī kvalitāte. Sliktāka. Bet nu, spēles tās pašas. Tā, paskatīšamies, kas tev vēl interesants. Tā. Kā labāk, lai jūs redzat? Šādi. O, formuliņas. Nesaka diezgan. Tetris. Tanciņa, formuliņas, Tetris un vēl kaut kādu spēlīt. Maksā viņš nepilnus 2 €. Nu, nostaļģijas pēc. Uzspēlē Tetri. Ir ok. Nu, pa savu cenu. Normāls gadžets. Labi, paldies par uzmanību.